Re, viss ēters ir te! Galvenais bija nepieļaut sadursmes. Tā 9. maija notikumus uzvaras parkā komentē valdošās koalīcijas politiķi. Iespēju, ka ziedu likšanu jau šogad vajadzēja stingrāk ierobežot ar likumu, deputāti noraida. Pagājušā naktī ziedi no pieminekļa pakājas tika novākti, radot iegānstu cilvēkiem to šodien likt no jauna. Plašāk stāsta Māris Klūga. Šādi 2006. Gadā valsts policija norobežoja pieeju brīvības piemineklim jau Kaļķu ielā, lai nepieļautu ziedu nolikšanu leģionāru piemiņas dienā. Cilvēki vai nu netika līdz brīvības piemineklim laukumam, vai arī bija spiesti ziedus atstāt pie žoga piemineklu. Savukārt vakar uzvaras parkā policija ceļu nebloķēja, ziedu likšana tika atļauta Rīgas domas piesaistītu darbinieku starpniecību. Šīta ziedu nolikšana ar likumu nebija aizliegta. Es uzsveru, ka valsts policija strādāja stingri saskaņā valstī noteikto regulējumu. Par pasākumu ierobežošanu lēmums pieņēma Saima. Atzīstot 9. māju par Ukraiņu cietušo piemiņas dienu, pašvaldībām tika aizliegts rīkot vai saskaņot publiskus pasākumus. Koalīcijas partiju pārstāvi pauž nožēlu, ka cilvēki tik un tā pie piemnekļa gājuši, tomēr nepiekrīt, ka vajadzēja aizliegt arī ziedu nolikšanu. Kāda ir kapacitāte vai spēja izpildīt to, un iedomājieties, ja likumā būtu ierakstīts, ka visā Latvijā aizliegums jebkur nolikt ziedus, kādā veidā, ja policija netika galā ar salūtiem un pirotehniku, un vienreiz jāatzīst, Latvijā ir diezgan liela piektā kolona. Drīz vien ātri tiks arī padarīts gals šim te piemineklim Pārdaugavā, un līdz ar to īsti, kur ziedus vairs nebūs, kur tur nolikt. Savukārt iekšlietu ministrijas parlamentārais sekretārs Mārtiņš Šteins uzskata, ka galvenais bijis nepieļaut sadursmes, kas policijai izdevies. Savukārt ziedu nolikšanu ierobežot viņa prāt būtu nesamērīgi. Uzskata, ka saspīlējumu vai sadursmju drīzāk būtu vairāk, ja tiktu nesamērīgi aizliegumi ieviesti. Arī Saeimas aizsardzības komisijas vadītājs Juris Rancāns no konservatīvajiem uzskata, ka policija tika galā labi, jo konfrontāciju nebija un papildu ierobežot ziedu likšanu nevajadzēja. Pareizāk ir tā kā bija, ka mēs pamazām mainām šo cilvēku apziņu un ka mēs pamazām likvidējam šīs te piemiņas vietas. Liekam domu, ka kritušos karā ir jāpiemina konkrētās vietās, kas ir kapos. Mums jānonāk pie situācijas, ka Pārdaugavā neatrodas šāds okupācijas slavinošs objekts. Tas jautājums ir atrisināts, ja cilvēki tiešām piemin savus radiniekus, piemin kritušos karavīrus, apbedījuma vietās noliekot ziedus. Es nedomāju, ka par to jebkam varētu būt iedomā. Tikmēr sociālajos tīklos daudziem sašutumu izraisījusi puķu novākšanu šorīt ar traktoru. Pašvaldības uzņēmums Rīgas Meži norāda, ka darbojas pēc policijas izstrādātu plānu un teritoriju sakopta atbilstoši ikdienas darbiem, turklāt ziedu bijuši novītuši un nosaluši. Latvijas televīzija novēroja, ka šodien pēcpusdienā ziedu laukums tika atjaunots, jo cilvēki turpināja nest puķis. Māris Kluga, Guntis Feldmans, Latvijas televīzija.